Šis nav rudenīgs skats uz akmeņainu jūras krastu. Tie ir pa ceļu malām izmētāti asfalta gabali. Vietām bedres braukšanas joslā ir vairāk nekā gluts segums, un autovadītājiem ir izvēle apbraukt to blakus joslā vai ceļu turpināt pāri tām. Šī problēma parādās katru gadu atkušņu laikā. Rīgas domē skaidro, ka pilsētas ceļu dienesti strādā. Pagājušajā diennaktī 19 brigādes strādā. Kopumā ir salabota vairāk nekā 400 kvadrātmetri avārijas bedru. Ieskatām visas ziemas kopgurumā līdz vakardienai bija 10 tūkstoši. Nu, tātad tas apjoms ir pietiekami liels, kas ir vakara paveikts, un, protams, šodien šī situācija turpinās. Atsevišķus galvaspilsētas ielu posmus bija paredzēts remontēt pagājušajā vasarā, taču uzsākto toreizējā Rīgas domes satiksmes departamenta pārbaužu dēļ remonti atlikti. Šobrīd šis ir vienas no tām vietām, kur arī pastiprināti veidojas bedres. Nu, piemēram, šis pats Jaunciema gatve, Milgrāve loki, Biķernieku iela, Gustava Zemgala gatve, kur bija pagājuši, kad paredzēts labot, nesalaboja. Nu, šobrīd mēs izjūtam sekas. Arī apdrošinātāji skaidro, ka šīs gads neatšķiras no iepriekšējiem. Ja mašīnai ir tikai octa, izdevumi ir jāsadz no savas kabatas. Taču ar kasko atlīdzinājumu par negadījumu ir iespējams pieteikt. Kas varētu būt tādi izņēmumi gadījumi, piemēram, pārstot varbūt mazāk izmēra automašīnu riepas, ja šis bojājums ir līdz 140 eiro, kas ir noteikts kā pašrisks, nu tad gan, tad cilvēki šādas gadījumus nepiesaka, paši samaksā par šīm riepām un nopērk jaunas. Ja tas ir virs 140 eiro, tad, protams, jā, Svedbank apdrošināšanas gadījumā, tad apdrošinātājs sedz jaunu riepu iegādu nomaiņu. Uzņēmumā Ergo stāsta, ka zaudējumu pieteikumi katru gadu ir daudz, un arī šogad tie pieaug. Nu, jau ir vairāk par 10 negadījumiem, bet viņi ļoti strauji pieaugs, redzot pēdējās dienās, kas notiek uz ceļiem. Un, nu, vidējais zaudējums ir ap 800-900 eiro. Cik izmaksā remonts šādos gadījumos? Nu, mums rekords pagaidām ir bijis 10 000 eiro, kādi ir gūti bojājumi automašīnā iebraucot bedrē. Taču vai pašvaldība ir gatava sekt ceļu izraisītos bojājumus, iedzīvotājiem ir tiesības rakstīt domēju iesniegumu ar atlīdzības pieteikšanu, ja uzskata, ka bojājumi radījušies pilsētas rīcības dēļ. Aleksandrs Traumi, Ivans Milaus, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.